tātad liela ģimene ir bijusi, jā, un tu esi uzaugusi ar šo lielo atbalsta sajūtu un plecu? Protams. Kaut gan tu teici, ka mamma jau sākumā nemaz īsti nopietni neuztvēra to. Visi ļoti daudz strādāja. Mana mamma un Aldas tante, viņas abas strādāja kā slaucējas Lāčplēsī. Tas ir šausmīgs darbs, ja tu katru rītu pus četros jāceļās. Bet stāsts ir par to, ka tad, kad man bija 18 gadi, un es jau dziedāju Eolikā, tad es atbraucu no vienas tūras lielas. Pirmais mans brauciens, pusotru mēnesi, kaut 40 koncertu, var iedomāties. Tāda ekstāda, tik laimīga, nu bijusi Ukrļivova tur un Gužgorod, un kas tik tur nebija. Tad mammai tur rāda plakātu Eoliks, tur visu dāvanas, tur doda kaut kādas Ukraiņu, tur lietas. Tur. Un tad man mamma vajag saka, mētiņa saprot, ka tu dziedi, bet kur tu strādā? Un tad es viņai teicu, mammu, es strādāju Latvijas valsts, Latvijas Republikas filharmonijā. Tas skaitījās? Viņi to pieņēma? Nē. Galvenais, ko viņi man visu laiku teica, ka galvenais, ka es neesmu tajā, nu, tur, kur viņi strādāja, viņi gribēja, lai man ir vieglāka dzīve. Bet pēc daudziem gadiem viņi man teica pēc viena koncerta, Oļīt, kā tu vari šitos visus tekstus atcerēties latviešu valodā? Es saku, mamma, bet tas ir mans darbs. Ai, kas tev tas par darbu? Joprojām, ja? Bet kā tu jūties ar to, ka tev mamma it kā nepieņēma to tavu profesiju tā līdz galam? Viņa pieņēma, viņa lepojās. Viņa domāja, ka tā dziedāšana tas ir tik viegli, ja? Bet īstenībā, nu, tas, ko viņa darīja, es to novērtēju vairāk nekā to, ko varbūt es, man ir vieglāk bijis, ja? Cik tuvas jūs esat bijušas visu tavu dzīvi? Cik varēju, es esmu mammai, protams, palīdzējis. Jā, es esmu nopirkus viņai dzīvokli. Savai tā ar tev, ka tev tai mammai ir jāpalīdz. Nu, tev tas ir jādara. Mammai ir jāpalīdz, jo viņa tev ir palīdzējusi. Jā, tas ir obligāti jādara. Tu nedrīkst nepalīdzēt, tu nedrīkst nebraukt, un tev jārunā vienmēr ar viņu arī, ka viņa piezvana. Nedrīkst tā vienkārši, ai, mamma zvana vēlāk. Nē, ja mamma zvana, tas ir tabū, ir jāpaceļ. Jā, to es arī saku savos koncertos. Un, nu, tā ir lieta, kamēr mamma vēl ir, un viņu, lai viņa vēl ilgi būtu. Jā. Mēs nezinām, kā dzīvē var notikt, vai ne? Jā. Gribas, ka mammai piezvanīt un nav kam, un tad